Re! Viss ēters ir te! Valdība atbalstījusi Latvijas aizsardzības budžeta pakāpenisku palielināšanu līdz 2,5% no iekšzemes koprodukta. Mērķis ir straujāk attīstīt Nacionālo bruņoto spēku kaujas spējas, kā arī piesaistīt personālu. Aizsardzības ministrijai uzdots nedēļas laikā iesniegt vajadzīgos grozījumus valsts aizsardzības finansēšanas likumā. Pēc tam ministrija izstrādās aprēķinus, kādām programmām finansējumu palielināt. Galīgais lēmums par aizsardzības budžeta palielināšanu gan būs jāpieņem nākamajai Saeimai, izskatot nākamā gada valsts budžetu.